6. jūnija agrās rīta debesis piepilda lidmašīnas un izpletņlaicēji. Pie horizonta, kur vien acis rāda kuģi. Sabiedrotie ieradušies Normandijas pludmalēs. Gluži kā pirms 80 gadiem arī šodien pavērās tāds pats skats. Pludmale, no kuras sabiedrotie sāka visas Rietumeiropas atbrīvošana no nacistiskās Vācijas, ir kļuvusi par simbolu. Simbolu tam, ka tikai kopā ir spēks un tikai kopā var uzvarēt. Freedom is worth it. Democracy is worth it. Brīvība ir tā vērta, demokrātija ir tā vērta un pasaule ir tā vērta. Tad, tagad un vienmēr. Mēs šeit pierādījām, ka alks pēc demokrātijas ir spēcīgāks par jebkuru pretinieku. Taču pierādījām vēl ko citu, sabiedroto nesalaužamo vienotību. Kopā mēs uzvarējām karā un kopā mēs atjaunojām Eiropu. Mēs neklanīsimies un neaizmirsīsim. Vēsture māca, ka par brīvību ir jāmaksā. Ja gribat redzēt brīvības cenu, brauciet uz Normandiju un redzat to savām acīm. Mūsdienās rietumu sabiedrotie kļuvuši krietni kuplākā skaitā. Izrādīt cieņu ieradies arī Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis. Viņa valsti šobrīd plosa karš. Krievijas iebrukums Ukrainā ir lielākais militārais konflikts kopš otrā pasaules kara, un vairāki Ukrainas reģioni vēl tikai gaida atbrīvošanu. Bet par Normandijā kritušo karavīru apņēmību un upuriem pateicību izteica Lielbritānijas karalis Čārlzs III. On the beaches of Normandy, in the seas beyond. Normandijas pludmalēs jūrā un gaisā mūsu armija ar abrīnojamu apņēmību izpildīja savu pienākumu. Daudzi nekad vairs neatgriezās mājās. Viņi zaudēja savu dzīvību šajos krastos vai neskaitāmajās kaujās, kas sekoja. Ar visdziļāko cieņu un pateicību atcerēsimies tos, kuri cīnījās šajā kritiskajā laikā. Savās jaunību dienu cīņu vietās ieradušies arī vairāki veterāni. Viņi šeit izmainīja ne tikai savu mūžu, bet visas Eiropas un pasaules likteni. Tagad sirmi kungi viņi uzsver, ka visticamāk pēdējo reizi apmeklē šo vietu. Mēs, kuriem lēmts novecot, vecums viņus nenogurdinās un gadi nesodīs. Saulē rietot un atkal austot, mēs viņus atcerēsimies. Kristaps Vanags, Latvijas televīzija.